Veselu mēnesi akcijas dāvāsim pavasara prieku un siltumu ietvaros Latvijas sarkanā krusta Daugavpils komiteja vāca ziedojumus un dāvanas ģimenes atbalsta centra patversmes un grupu dzīvokļu šaurajā ielā 26 iemītniekiem, bet ir īpaši Daugavpils reģionālās slimnīcas plaušu slimību un tuberkulozes centra darbiniekiem, kuri jau daudzus mēnešus atrodas COVID-19 apkarošanas priekšgalā. Šī akcija bija veltīta arī Latvijas sarkanā krusta Daugavpils komitejas 100 gadu jubilejai. Šaurās ielas 26 iemītnieki saņēma dažādus sadzīves priekšmetus, apģērbu un pārtiku, bet priekš Daugavpils reģionālās slimnīcas plaušu centra izdevās savākt veselu forgonu ar svaigiem augļiem, kafiju un veselīgo tēju, kā arī nogādāt gardas dāvanas no uzņēma Latvijas maiznieks. Bērnu dārza audzēkņi nodeva savus labākos vēlējumus, savukārt Latvijas sarkanais krusts pasniedza medikiem pateicības rakstu par pašaizliedzīgo darbu. Liels paldies visiem atbalstītājiem, ļoti patikami saņemt tādus dāvanus. Mēs strādājam pat labam ar lielu slodzi, mums ir daudz slimnieku ar koronavīrusu ap 100. Liels paldies arī mūsu darbiniekiem visiem, gan sanitāriem, gan medmāsam, ārstiem par tādu lielu darbu. Akcijā piedalījās gan Latvijas sarkanā krusta Daugavpils komitejas biedri, gan nevienaldzīgie pilsētnieki. Ar šīm dāvanām sarkanais krusts izsaka pateicību ārstiem, kuri nežēlo spēkus smagajā cīņā, un daudz no kuriem paši jau ir izslimojuši šo lipīgo kaiti. Protams, tas ir tāds neliels ieguldījums kā pateicība, jo tiešām katru dienu būt kā frontes priekšā, un tas nav tik vienkārši. Tāpēc mēs mazliet kaut kādu pateicību arī viņiem, gan dārziņ, augļus, gan arī bērni rakstīja apsveikumus. Arī no sarkanā krusta pateicība. Akcija ir gandrīz noslēgusies, taču sarkanais krusts atgādina, ka ziedojumus gan materiālā, gan naudas pārskaitījuma veidā var piedāvāt katru dienu. Lai to izdarītu, var sazināties ar sarkanā krusta komiteju pa tālruni, e-pustu vai izmantojot sociālos tīklus. Sekot līdzi sarkanā krusta aktualitātēm var arī oficiālajā Facebook lapā. Sižeta sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodeļa.